Re, viss ēters ir te! Mājasēde rezultātu ir devusi, tomēr ierobežojumu atvieglojumu vismaz divas nedēļas vēl nebūs. Tāpēc koalīcijas partiju sanāksme sacīja ministru prezidents Krišjāns Kariņš un veselības ministrs Daniels Pavļuts. Lai gan pēdējā laikā saslimstība ir samazinājusies, situācija joprojām ir trausla un plašāk stāst Māris Klūga. Slimību profilakses un kontroles centrs ziņo, ka pagājušajā nedēļā jaunu COVID-19 gadījumu skaits samazinājies par aptuveni trešdaļu. Savukārt slimnīcā nonākuši par 24% mazāk COVID-19 slimnieku nekā iepriekšējā nedēļā. Pēc koalīcijas partiju sanāksmes premjers Krišjāns Kariņš teica, ka tendences ir pozitīvas, tomēr jāsaklabā piesardzība. Pandēmija ar to nav beigusies, un es aicinu katru valsts iedzīvotāju būt apdomīgam, uzmanīgam, izsvērt, vai tiešām ir jādodas, vai tiešām tā tikšanās ir vai nav nepieciešama, un kādā veidā varbūt mēs varam turpināt samazināt savus kontaktus, lai samazinātu iespēju, ka mēs inficējamies un nododam šo slimību arī tālāk. Politiķi vienojušies, ka līdz 6. decembrim nekādas izmaiņas ierobežojumos nebūs. Veselības ministrs Daniels Pavļuts norādīja, šajā brīdī valsts varētu būt iepirkusi vairāk antigēnu testu, ko izmantot publiskajā sektorā. Vai tas nozīmē, ka pēc 6. decembra kādi ierobežojumi tiks atviegloti, ministrs gan nesola. Tas būs atkarīgs no tā, kurš no epidemioloģiskiem scenārijiem piepildās. Ja? Un šobrīd es negribētu aizsteigties notikumiem priekšā un spekulēt par to, kādu pasākumu tam attiecīgi varētu tikt ieviesti. Pavļuts uzsvēra, ka turpmāko situāciju ietekmēs arī vakcinācijas aptvere riska grupās. Tāpēc koalīcija vienojusies palielināt atlīdzību vakcinētājiem par izbraukuma vakcināciju mājās. Tāpat plānots plaši popularizēt balstu vakcināciju, kas īpaši vajadzīga Jensen vakcīnas saņēmējiem. Māris Klūga, Latvijas televīzija.